Britannia, Britannia rule the waves. Britons never, never, never will be slaves. Britu politiķi ir visai skarbi, lai vai kas, bet imigrācija no Eiropas Savienības dalībvalstīm ir būtiski jāierobežo. Tiek minētas darba vīzas, tāpat arī konkrēts skaits, cik gada laikā šādi imigranti te drīkstētu iebraukt. Solījumi klapēt robežas ciet maz kvalificētam darba spēkam no Austruma Eiropas nodrošināja premjerei Terezai Mejai saglabāt varu tagad parlamenta pirmstermiņu vēlēšanās. Tieši vēlme apstādināt nekontrolēto un bezizmēra imigrāciju bija viņas vēlētāju dzinulis. LNT Top 10 dodas pie Lielbritānijas uzņēmējiem Bostonā un Spaldingā, kurus pamatīgi satrauc valdības Brexit plāns. Šie biznesi ir spēcīgi atkarīgi no Eiropas Savienības darba spēka brīvās kustības. Lincolnshire Lielbritānijas vidienē ir gluži kā tāda zemgale un visas valsts dārzeņu siltumnīca. Te koncentrēts tūkstošiem lauksaimniecības darbu un tas ir kā magnēts austrumeiropiešu migrantiem. Bostona. Britu mēdījos šo sauc kā ekstrēmāko piemēru nekontrolētai imigrācijai no Austrumeiropas. Iebraucēji esot pārāk daudz, izmaitāta angļu idīle, sajūta drīzāk kā Polijā vai Latvijā. Arī mēs uz ielas visu laiku dzirdējām latviešu valodu. Briti pauda savas dusmas pērn referendumā. Ar 76% tieši Bostonā bija vislielākā vēlme Lielbritānijā izstāties no Eiropas Savienības. Taču šie parastie bostonieši nonāk konfliktā ar vietējiem fabriku noliktavu un fermu īpašniekiem, jo šie uzņēmēji tieši imigrantus vēlas vēl vairāk. LNT Top 10 ieradies Džeka Baka fermā Bostonas pievārtē, kas ar dārziņiem apgādā Lielbritānijas vadošos lielveikalus Tesco un Aldi. Cepurītē ar uzrakstu Latvija pie konvejera līnijas selerijas saknes apgriež fermas viena no lojālākajām darbiniecēm. Šī latviešu imigrante to dara jau 8 gadus. Runāt ar mums viņai laika nav, jo līniju nedrīkst apstādināt. Seleriju, fenheļa, kartupeļu, biešu, cukurbiešu un citu kultūru audzēšanai un apstrādai te nodarbina tikai 10 angļus un ap 160 latviešus, lietviešus un poļus. Fermas izpildu direktors asi kritizē Terezas Mejas piedāvāto imigrācijas ierobežošanas politiku Brexit plānā. Ja viņi šeit nebūs, tas būs katastrofāli. Tā būtu postaža biznesam. Ja pieņemam scenāriju, ka robežas ciet un vairs neviens nebrauc, mums būtu uz pusi jāsamazina biznesa. Puķu audzēšanas biznesa tad būtu jāslēdz pilnībā, bet dārzeņu audzēšanas biznesu naktos dramatiski samazināt. Uzņēmējdarbības pastāvēšanai darba spēks no Austrumeiropas mums ir ārkārtīgi svarīgs. Šī Anglijas ferma nekādā gadījumā nevēlas piedzīvot to zaudējumus, kad darba spēka akūta trūkuma dēļ 2003. Gadā nācās atstāt uz laukas sapūstam dārzeņus, nebija kas novāc. Tolaik Austrumeiropas bloka valstis nebija Eiropas Savienībā un latviešiem bija vajadzīgas darba vīzas. Līdz ar Brexit šī situācija var atkārtoties, jo Britu valdība jau runā par sezonālām darba vīzām. Tas ir ļoti satraucoši, jo viņi nesaprot, ko runā. Mums kā industrijai ir liels pieprasījums pēc imigrantiem, un mums ir jānovērtē, ka šie cilvēki vispār ir griboši darīt šos lauksaimniecības darbus. Un to, ka darbs ir smags, pārliecināmies nākošajā rītā, bet nu jau citā fermā. Šis ir Normunds, imigrantu brigadieris, kurš komplektē latviešus darbam angļu fermās Bostonā un Spaldingā. Tas, kas latviešiem dod darbu, saka, ka pirmais, ko viņi parasti no rīta izdara, ir iebrauc vietējā bodē pēc kafijas, stipras kafijas, daži nopērk enerģijas dzērienus, jo rīts sākās tiešām agri, 4 no rīta, un tad vairākas stundas uz kāpos lauka tos griezt. Mašīnā mums ir vairāk latviešu, un pa ceļām viņš busiņā savāca vēl vairākus. Tāpat, kamēr gaidīja rindā, viens no mūsu latviešu emigrantiem paralēli kafijai nopirka arī loterijas biļeti. Iespējams, gaida savu lielo laimestu, lai nebūtu jāstrādā uz kāpostas lauku, varētu ātrāk atgriezties mājās. What a beautiful day, it's a wonderful life.
Agrās rīta stundās Bostonā grielu malām pulcējas ļoti daudzas austrumeiropiešu imigrantu grupas, gaidot kolektīvo transportēšanu uz fabrikām, noliktavām un lauksaimniecības fermām. Lielākoties tie ir darba aģentūrās reģistrēties strādnieki. Citas kompānijas neļauj braukt saviem transportiem, lai nopelnītu ekstra naudu kompānijas. Jo no cilvēka ir 5-50 pa dienu. Un tad aizvešana? Jā. Tas mums nav vesels stundu ir jāstrādā transportam. Jā. Uz kāpostu lauku jābrauc ilgi. Kamēr vieni saņem algas lapiņas un priecājas par tajā redzamajām summām, pārējie strādnieki to izmanto rītas naudai. Uzkrājies nogrums. Sākoties lauksaimniecības sezonai, sanāk strādāt līdz pat 12 stundām dienā. Gāž ar spaiņiem vienalga tu griezi, jo vajag fabrikām kāpostus. Katram sanāk nogriezt pa 1000 kapeikām. Kāpost, ja? Kamēr vīri griež kāpostus un liek slīdošajā lentē, traktori piekabētos pretīņem latviešu imigranta Gunta. Viņa no Gulbenes ieradās Anglijā pirms 12 gadiem, Latvijā pēdējo reizi bijusi pirms 4. Katru reizi viļas, algas tur zemes. Tāpēc paliek uzticīga angļu fermeru dārziņu laukiem. Nu, es neteiktu, ka tas ir ļoti vieglas darbs, tas ir tiešām fiziskas darbs. Nu kā sieviete arī pakot, tiešām tās kastes nav arī vieglas, un viņas neesētu likt uz paletēm. Nu nav vieglas, tiešām tas nav vieglas darbs, un tiešām mums jau nekrīt no debesīm ar tā nauda, ir smagi jāstrādā. Griežot kāpos, tas visvairāk sāp mugura, jo skriet ir uz muguru, jo tu esi visu laiku saliecies. Arī Briseles kāpos, viņi ir gari un jācērt visu laiku. Citreiz mēs ņemam katrs pa divām vagā, tas ir šausmīgi grūti. Tur līdz galām neaiziet, tu jau esi stīvs. Lauksaimniecībā Lielbritānijā liela daļa latviešu strādā par minimālo likmi – 7 mārciņas un 50 pences stundā. Šie strādnieki uz lauku strādā šodien karstākajā sezonas brīdī pat 6 dienas nedēļā. Ja ir 8 stundas, pareiķinot sanāk 1400 mārciņas, protams, nodokļu nost. Angļi, cik es zinu, nekad mūžā nestrādās pa minimālu algu, tas 7,50. Anglija jau grib pa lielākām naudām strādāt. Tas ir mēs, latvieši, lietuvieši, mēs strādājam pa 7,50, jo pēc mums tā ir liela nauda, jo Latvijā tāda nauda nav iespējams nopelnīt. Šeit tu vari atļauties visu, ko tu vēlies. Ēst, ko tu gribi, pērts, ko tu gribi, un tev vēl nauda paliek pāri. Lai arī Anglija, tomēr darba valoda brigādē ir latviešu. Ev, neliekat! Maisiņiem brauks pakaļ! Jāpārpako šitie būs. Lauksaimniecības darbos bieži nonāk imigranti no Latvijas ar sliktām vai neesošām angļu valodas zināšanām. Varētu šķist, ka tagad pēc Brexita atrast darbu Lielbritānijā ir grūti, taču gluži pretēji te ir sācies strādnieku iztrūkums. Darbā iekārtošanas aģentūras Bostonā ir tik izmisušas atrast fabriku noliktavu un fermu strādniekus, ka visur atrodami darba sludinājumi latviešu, lietuviešu un poļu valodās. Lauksaimniecības fermas Lielbritānijā tieši šovasar pieredz izteiktu darba spēka trūkumu. Brexit un mārciņas kursa lielo svārstību dēļ imigranti tomēr izvēlējušies vai atgriezties mājās vai pāremigrēt uz citām valstīm, piemēram Vāciju un Norvēģiju. Atsevišķas darbā iekārtošanas aģentūras Anglijā, kā piemēram Bostonas pilsētā, stāsta, ka piemējas darba spēks no Austruma Eiropas samazinājies pat par 45%. Savukārt šajā fermā šeit pie Spaldingas fermeri stāsta, ka viņiem par 10% samazinājies austrumeiropiešu skaits. Uzņēmēji pieļauj, britu politiķi nobiedējuši Austrumeiropā vēl tikai potenciālos imigrantus, kuri vēlējās emigrēt uz Lielbritāniju. Pārāk daudz bijušas spekulācijas par iespējamo izraidīšanu un sociālās palīdzības nedošanu tiem, kas ieradušies pēc referenduma, sevišķi, kas iebraukuši pēc 29. Marta, kad izstāšanās no Eiropas Savienības process tika iedarbināts. Mūsu darbinieki bija ļoti saskumuši Brexit dēļ un jautāja mums, vai tiešām jūs mūs šeit nevēlaties, vai mēs pietiekam citīgi nestrādājam. Mūs kā darba devējus apbēdināja, ka mūsu atalgotajiem imigrantiem šī politika lika justies tik slikti. Lielbritānijas darbā iekārtošanas aģentūra un nodarbinātības konfederācija aizstāv Austrumeiropas imigrantus, tostarp no Latvijas, par viņu tiesībām šeit Lielbritānijā turpināt dzīvot un strādāt.
Šī konfederācija ir partneris Britu valdībai, taču izteiktie brīdinājumi neierobežot imigrāciju pagaidām palikuši nesadzirdēti. Pat pirms referenduma mūsu problēma bija strādājošo trūkums dažādās nozarēs. Pēc referenduma tagad šī problēma ir palikusi vēl lielāka. Pēc Brexit sevišķā darbinieku trūkuma krīzē nonāca NHS jeb Nacionālais veselības dienests. Viņiem par 80% esot samazinājies pieejamais ārstu un medmāsu skaits no Eiropas Savienības. Lielbritānijas darbā iekārtošanas un nodarbinātības konfederācija biedē izskanējusi versija, ka turpmāk darba devēja pienākums varētu būt samaksāt par no jauna uzaicināto imigrantu vīzām summā līdz pat 2000 mārciņu. Industriālās nozares to var neizturēt. And would workers come? Are enough workers interested to come to you? Vai strādnieki vispār būs interesēti braukt uz Lielbritāniju tikai uz 6 mēnešiem? Cilvēki no Eiropas Savienības pārceļas uz Lielbritāniju ar savām ģimenēm, vēlas te iesakņoties, iegādāties mājokli. Ja būs sezonāla vīza uz dažiem mēnešiem, vai tiešām migranti te brauks? Nedomāju, ka tā notiks. Kāda būs Lielbritānijas jaunā imigrācijas politika? Priekšā garas un smagas sarunas ar Briseli, bet arī šeit pašmājā Lielbritānijā dažādas asociācijas, darba devēja pārstāvošās organizācijas spiedīs valdību tomēr nebūt tik skarbiem attiecībā uz imigrācijas ierobežošanu. Ulds Āboliņš, Dzintars Rudzītis, speciāli LNT no Lielbritānijas.